Tuvojoties Līgo svētkiem, ar katru gadu pieaug pieprasījums pēc Jāņu siera. Pat labam Latvijā produktu ar šādu nosaukumu atļauts ražot un tirgot 6 piena pārstrādes uzņēmumiem. Taču netrūkst saimnieču, kas svētku galdā liek savām rokām siet sieru. Arī Zenta Bite no Mores pagasta jau vairākus gadus ķimeņu sieru gatavo no pašu saimniecībā saražotā svaigpiena. Kā tas notiek, lūko devās Vidzemes televīzija. Zemnieku saimniecība Dainas Mores pagastā izveidota jau 90. Gados. Šobrīd šeit slaucamas 15 govis, taču ganībās netrūkst arī jaunu lopu. Saimniece Zenta Bite mājas sieru gatavo pašu vajadzībām, jo ikdienas slaukums tiek nodots pārstrādei. Tas tradicionālais, kas ir no biespiena un īstais, tas Līgo Jāņu siers, kā nu sauc, nu man viņš īsti tā pie dušas nav gais, jo kādreiz viņa tāda skābene, nu, ko nopērk arī vesus gatavus jau rūpnieciski ražotos, un tas vairs nav tas. Un šo pamēģināju no svaigā piena, un varen visiem labu garšoju. Saimniece stāsta, ja cits ejot ciemos izcep kādu kūku, tad no viņas visi vienmēr sagaida siera rituli. Visbiežāk galdā tikko celts tradicionālais ķimeņu siers. Nesen izmēģināts arī siers ar kaltētiem tomātiem un ķiplokiem. Ar riekstiem, balriekstiem un kaltētām dzērveniem. Te viņš tāds ir. Viņam cukuru neliek, protams, nemaz, bet viņam ir tāds mazliet saldenums, tas tā kā bišķī tāds saldais ēdiens. Bet visējošākais tomēr ir ķimene. Jo tā kā viņš ir mazliet pastāvējis, tā kā apžuvis, tad viņa apcepeļā uz pannas, nu tad viņš ir atkal vienreizējis. Un tas tā vairāk ejošākais ir. Zentas gatavotā mājas siera recepte ir gaužām vienkārša. Te jau līdz vārīšanais temperatūrai uzkarsē svaigpienu un tam pievieno nedaudz citrona skābes. Uzreiz jau viņš sāk jau veidoties receklīti biespienu. Masu veido un atsulojās. Tas nozīmē, ka ir temperatūra un viss ir ļoti riktīgi. Gatavo masu nokāšu un tai pievieno sāli. Pāris stundas to patur zem sloga un tad jau siers ir gatavs ēšanai. Zenta stāsta, ka Dainu mājās Līgo svētki vienmēr svinēti. Sabrauc tuvāki un tālāki radi, kuras Jāņu guns. Jāņi kā tāda, tas ir kaut kāds tad saucamais tā kā atskaits punkts, ka tā vasara jau ir pilnbriedā un ir sagaidīta. Un tad jau mazliet varbūt skumji, ka tās dienas paliek īsākas atkal. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.